Ar daudzveidīgu kultūras un mākslas pasākumu klāstu šogad tika svinēta Raiņa un Aspazijas 150. Gadu jubileja. Daugavpils novada kultūras pārvalde dzejnieku jubileja atzīmē ar vairākiem nozīmīgiem pasākumiem. Raiņa mājā Bergenelē notika pasākumu cikls vai atmini mani Rainis. Četrās daļās jeb ainās. Pasākuma cikla noslēdzošās ceturtās daļas nosaukums ir vienīgā aina – atminējums. Sadarbībā ar mākslinieci Kristiānu Dimiteri 9. Decembrī Daugavpils novada Raiņa mājā Bergenelē durvisvēra jauna ekspozīcija – bērnistaba, kur interaktīvā veidā var iepazīt Raiņa bērnības laika dzīves vidi un zināšanu apgūšanas procesu. Ideja man radās atceroties, kā es uztvēru pasauli bērnībā un arī no Birkerta grāmatiņas par Raini. Kurā es pārbaudīju, vai man ir taisnība tad tajā, ko es domāju, kā varētu to taisīt. Un tā realizācija, viņa jau ir, nu, viņa ir tieši tik minimāla, tas viss, kas šeit ir, lai būtu kaut kāds mūsdienu bērnam priekšstats par pagājušā gadsimta rakstnieku. Izcilu rakstnieku. Dizaina autora stāstu par ekspozīcijas ideja sākās ar griestu noformējumu, kur ir attēlots debes jums, tajā izkaisītās zvaigznes, kas vienlaikus atgādina arī puķis un komētas. Griestu gleznojumu es liku tā kā nu arī viņai ir savu dekoratīvu funkciju, bet es viņu liku kā asociācija ar, nu, kad pēc kādas kārtīgas darba dienas, kuri bijis ļoti daudz tev darīšana dažādiem cilvēkiem, un kad tu esi noguris, un ir tik daudz visādu tur ikdienas kaut kādu rūpju vai strīdu, vienalga vai konflikta, kā. Tad, kādreiz ir, ka tāda skaidrs debesis, tu var paskatīties, nu vienkārši kluss ir, tu paskatījies gaisā, tu skaties, kad ir ārkārtīgi tāla, ārkārtīgi spožas tādas zvaigznītes, un tā ilgāk laika tu pastāv un paskaties, un tad tu sāc vienkārši pārdomāt, cik tev ir īsts laiks pašam atvēlēts, kas tev būtu tā kā jāizdara, kas ir svarīgi, ko, un tev ir, bez tam, protams, pārpa viss ir ārkārtīgi interesi tur. Tāpēc ir gan zinātni, gan matemātika, gan viss kas. Kā atzinē Raiņa mājas Bergenelē direktora Inese Bērziņa, bērnistabas loma ir ļoti svarīga, jo Rainim bija arī divas māsas, un viņiem bija kaut kur jāpaliek, jārotaļojas, un katrs no mums, veidojot savu ģimeni, aizdomājas arī par bērnistabu. Kas to lai zina? Varbūt pagājušajā gadsimtā varbūt nebija atsevišķi telpas, kur bērni rotaļājās, bet mēs izveidojām ar tādu domu, lai parādīt, kā tad dzīvoja pliekšāni tajā 19. Gadsimtā, kā cilvēki, ar ko nodarbojās, ko lasīja, kas viņus interesēja un kādas valodas mācījās. Un tāpēc tur bērnistībā ir tādas gleznas un lietas, kas par to arī stāsta. Jaunajā ekspozīcija ir savienota gan senatnes, gan mūsdienu elementi. Senlaicīgs galds pārtepis par interaktīvu darba virsmu ar roku temborētas lambas abažūras kustās kā diskombomba. Brīnum skapi var ieraudzīt antīkus priekšmetus un citas muzeja apmeklētājiem interesantas un originālas lietas. Bērnistabas ekspozīcijas izveida Jāņa Raiņa mājā Bergenelē finansējumu ir piešķīrusi Valsts kultūra kapitāla fonda MERK programma, Latvijas valsts mežu atbalstītā Latgales kultūras programma 2015. Pasākumu ciklu vai atmini mani Rainis projekta ietvaros atbalsta Valsts kultūra kapitāla fonda MERK programma Raiņa un Aspazijas gads un Daugavpils novada dome.